gribu parādīt vienai dziesmai remixu. Man ieptikās viena dziesma. Es viņu dzirdēju pa radio vai pa televīziju. Nu, diezgan bieži viņa skan vienā reklāmā tā dziesma. Tā ir veca latviešu dziesma. Autori laikam arī diezgan zināmi. Bet viņā... Es viņu biju dzirdējis īstenībā pirmo reizi tajā brīdī. Un tagad, bet man arī ieptikās. Un tad es izdomāju, ka es viņu varbūt uzlabošu, sabojāšu. Bet nedaudz sabojāšu ar moderniem ritmiem, ar modernu basu un bišķiņ ar kaut kādiem tādiem sintiņiem un tā. Nu, savā stilā acīm redzot, kā jau parasti. Un es izdomu arī šādu sintiņu piebliest klāt. Tad, ja kāds dodies maz ziņu, kā jums tas patīk.